Pēc plašās sabiedrības neapmierinātības par elektrības sadales tarīfu straujo kāpumu šonedēļ izskanējis, ka varētu tikt paplašināts mājsaimniecību atbalsts. Savukārt pašus tarīfus varētu pārskatīt decembrī. Tiesa regulators uzsver, ka tarifi vērtēt rūpīgi un tie atspoguļo reālās izmaksas, gan par elektroenerģijas jaudas pieslēgumu, gan arī par piegādi. Kā tieši ņemts vērā iedzīvotāji, ne tikai monopolisti intereses, uz ko ir izteiktā kritikā norādījis valsts prezidents? Par elektrības sadales tarifiem un arī par pašu regulātoru darbu. Šorīt saruna ar Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas priekšsēdētāju Aldu Ozolu. Labrīt. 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 Kāds jūsu skats ir no regulātora vadības puses uz to pavērsienu, kas sākās šajā nedēļā, lielākoties cilvēkiem tos lielos rēķinus saņemot? Pat arī droši vien saņēmāt, pieļauju savai jūvai. Es vēl neesmu saņēmu savu rēķinu, gaidu, ka tas visticamāk atnāks pie manis nākamnedēļ, bet es zinu, kāds tas būs, tur pārsteigumu nav, bet tiešām es saprotu, ka daudz cilvēki, kas varbūt ir mazāk aktīvi sekojuši līdzi diskusijām par tarifu izmaiņām, kas stājas spēkā no 1. jūlija, varētu būt nepatīkami pārsteigti par šo te tarifu kāpumu. Atgādināšu, ka regulators ļoti rūpīgi, faktiski no pagājušā gada oktobra un novembra, veica šo tarifu izvērtējumu. Mēs lēmumu pieņēmām šī gada 22. maijā un kopš tā laika arī ļoti aktīvi gan regulators, gan arī sadales tīkls informēja mājsaimniecības visus lietotājus par gaidāmām tarifu izmaiņām. Tā kā tiem, kas bija sekojuši līdzi, protams, arī jau pārsteiguma moments nebija, bet saprotam, ka šis informēšanas skaidrošanas darbs būtu jāturpina arī turpmāk, bet tarifs, kas ir izvērtēts un apstiprināts, tās izmaksas, kas ir attiecināts uz tarifu, ir pamatotas. Par ļoti aktīvu informēšanu varbūt vēl var, protams, padiskutēt vai arī par tiem veidiem, kā cilvēki tiek informēti, bet runājot par tarifiem, nu tagad pēc šīs plašās ažiotāžas ir skaidrs, ka decembrī tarifus pārskatīs, vai no tā mēs varam secināt, ka iespējams tur tomēr ir kādas kļūdas? Šīs nedēļas laikā mums bija tikšanās ar premjeru, un lai gan regulātori sākotnē pieņemtais lēmums, kas šobrīd ir spēkā, tātad paredzēja, ka pirmā tarifu pārskatīšana varētu notikt pēc pusotra gada. Mēs panācām vienošanos, ka tas varētu notikt ātrāk, proti izvērtējot tās mainīgās izmaksas, piemēram, elektroenerģijas zuduma cenas vai pašu zuduma apjoma, respektīvi ir dažādas komponentes, kas varētu būt mainījušās šī pusgada laikā. Un, ja tātad tās faktiskās izmaksas iepretim tām, kas ir iekļautas tarifā, izrādītos zemāks, tad, protams, tas varētu būt pamats, lai tarifu samazinātu. Ja izrādīsies augstākas? Vērtēsim situāciju, kāda attīstīsies, jo riska faktors ir, ka kopējais elektroenerģijas patēriņš valstī samazinās. Ko tas nozīmē, ka faktiski katrs novadītais tīklos katra kilovatstunda maksā relatīvi dārgāk. Tā kā salīdzinot ar Igauniju, kur šīs te mājsaimniecībās elektroenerģijas patēriņš ir būtiski augstāks, tur arī šīs te izmaksas relatīvās uz 1 kilovatstundu ir zemāks. Bet par šo pašu tarifu pārskatīšanu tīri metodoloģiski, ja mēs skatāmies, jūs sakāt, ka bija sākotnē pusotras gads, tagad runa par to, ka varētu pārskatīt ātrāk, vai tā biežuma mainīšana vai metodoloģijas bāzes mainīšana nebūtu jāapsver, ņemot vērā, ka šī tiešām komponente, nu, ja pamainās elektroenerģijas tirgus cena vai kādi citi faktori, nu, to uz apjoma ļoti būtiski var nostaigāt tas kopējais nepieciešamo izmaksu apjomu. Līdz šim tipiski mēs esam pieturējušies pie viena gada perioda, bet ņemot vērā, ka nu, šis tarifs ir stājies spēkā no gada vidus, tātad 1. jūlijas, tādēļ nu, mēģinot iet pēc vesela gada cikla, tāpēc bija šis pusotrs gads. Bet skatoties, kas notiek kaimiņu valstī, nu, piemēram, tai pašā pieminētajā Igaunijā, tur tarifs mainās vairākas reizes gadā, bet nu, pēdējās reizes vienmēr šis paaugstinājums ir bijis uz augšu. Mūsuprāt, tādā gan mājsaimniecībām ir vieglāk plānot savas izmaksas, gan arī uzņēmumiem, ja šis tarifs ir stabils. Bet, protams, mēs esam, jā, mēs runājam tipiski par gadu. Protams, mēs esam gatavi arī pārskatīt biežāk, tas ir arī šīs nedēļas tātad lēmums. Ko nozīmē pārskatīt tiešām? Tas būtu tiešām no jums arī dzirdēt. Tas nozīmē ņemt visu dokumentāciju no sadales tīkla, augstspriegumu tīkla, vētīt, visa grāmatvedība. Ko nozīmē pārskatīt procesu tarifus? Tātad,
tad, kad notiek pilnā tarifa vērtēšana, kā tas notika laika posmā no šī gada novembra līdz pat maija beigām, jā, mēs vērtējam pilnīgi visas izmaksas. Eksperti iziet cauri pilnīgi visām izmaksas kategorijām, atalgojumam, elektroenerģijas cenai, eksploatācijas, citām izmaksām. Un šī vērtējuma rezultātā, kā mēs arī redzam šobrīd uz ekrāna, tas izmaksas, kas tika attiecināts uz tarifu, iepretim tām izmaksām, kas tika iesniegt sākotnēji, tika būtiski samazināts. Augstsprieguma tīkla gadījumā samazinājums ir vairāk kā par trešdaļu, sadales tīkla gadījumā tad tie ir 25%. Mēs no tarifa izslēdzām visas tās izmaksas, kas nav attiecināmas uz sabiedriskā pakalpojuma sniegšanu. Paši vērtējot vai pēc kaut kādas spiediena jau redzot neapmierinātību par to milzīgo lecienu, kas sākotnēji bija indicēts šie uzstādi? Tātad tas ir mūsu ekspertu darbs regulatorā. Protams, bija arī papildus tātad pasākumi, kas bija veikti no valdības puses. Tātad ļaujot uzņēmumiem, piemēram, norakstīt iepriekš uzkrātos zaudējumus, neattiecinot uz tarifu, jo tad šis pieaugums būtu lielāks nekā šobrīd. Tā kā tas bija kopējs darbs arī ar valdību, mēģinot samazināt izmaksas, kas tiek attiecināts uz tarifu. Tas, kas daudzus interesē, ja nebūtu šī sākotnējā ažiotāža par tiem pirmajiem iecerētajiem tarifiem un ļoti plaši arī protests no cilvēkiem, vai regulātors būtu apstiprinājis to pirmo versiju? Noteikti nē. Mēs pilnīgi visos tarifu vērtēšanas procesos ejam cauri visām izmaksu pozīcijām līdz pat lielākajām detaļām. Tieši tāpēc es arī paņem daudz laika. Mēs pieprasām papildus informāciju. Mēs gribam pārliecināties, ka visas izmaksas ir pamatotas. Un šeit gribu noraidīt prezidenta publiski pausto kritiku par regulātoru darbu, kas apšauba regulātoru profesionalitāti. Un, acīm redzot, prezidents nebija pietiekami iedziļinājies šajā jautājumā. Esam gatavi tikties skaidrot, to arī esam jau sazinājušies un piedāvājuši šādu veidu tikšanos. Jūs teicāt, ka no šīta sākotnējā tarifu projekta tika izslēgts visas pozīcijas, kas neatiec uz sabiedriskā pakalpojuma sniegšanu. Tieši tā. Nu, tad cik godprātīgs mums ir sadales tīkls, cik godprātīgs ir augstsprieguma tīkls, ja sākotnējā projektā iesniedz izmaksas, kas neatiec uz sabiedriskiem pakalpojumiem? Tieši tāpēc ir regulators, kurš stāv pa vidu starp šiem monopolu uzņēmumiem un lietotājiem, jeb sabiedrību, lai izvērtētu. Un tiešām bija dažādas izmaksu kategorijas vairākās pozīcijās, kuras mēs atzinām, kas nevar tikt attiecināts. Varat minēt kādas pāris? Tur bija saistīts gan ar tādas atalgojuma pozīcijas, kas saistās ar varbūt arī tur kolektīvu saliedēšanās pasākumiem, kaut kādi citi varbūt sports darbiniekiem. Līdzīgi rakstura pasākumi, kuri bija varbūt tarifām, varbūt arī vēl citi pasākumi, kurus mēs uzskatījām, kas noteikti nav saistām ar sabiedrisko pakalpojumu. Jā, jūs minējāt arī atalgojums un starp citu tieši sadales tīkla vadības atalgojums, kas ir ļoti, ļoti tiešām ievērojams un augsts. Arī plašā sabiedrībā ir raisījis daudz jautājumu, vai tas ir adekvāts atalgojums. Regulātori ieskatā, tur viss ir kārtībā. Tā ir tāda alga, kāda ir jāsaņem. Te būtu jānodala divas lietas. Kopējais atalgojums vispār sadales tīkla darbiniekiem. Tur mēs rūpīgi skatījāmies, kā tas izskatās attiecībā pret valsts ieņēmuma dienesta vidējiem datiem līdzīga darbinieku kategorijām. Un tur atsevišķās kategorijās ir nelielas nobīdes, bet tās mēs uzskatījām par pamatotām. Attiecībā uz vadības atalgojumu, mēs runājam šeit droši vien par valdi un padomi, tur šis atalgojums ir atbilstoši ministra kabineta noteikumos noteiktajam, pat nesasniedzot maksimālo līmeni. Tātad, ja ir vēlme, un es saprotu sabiedrības kritika par šo te atalgojumu līmeni, tad būtu jāmaina, acīm redzot, normatīvais regulējums, lai kaut kāds cits ierobežojums noteikt. Bet šobrīd šis regulējums, ko arī regulātors pārliecinājas, atbilst ministra kabineta noteiktajam. Kas ir tas, ja tā var teikt, plašākais konteksts tarifu vērtēšanai? Vai jūs vērtējat tikai tā iesniedzēja
iesniegto pamatojumu, nu, vajadzēs priekš tām un tām pozīcijām, vai ņemat vērā arī kaut kādus dziļākus sociālos ūdeņus. Es domāju, no tā konteksta, kā jūs izslēdzot pozīcijas, kas neatiec uz sabiedrisko pakalpojumu, nu, sabiedriskais pakalpojums arī skar ļoti dažādas sabiedrības grupas. Un vai vispār var būt tarifs, kas apmierina vienlaicīgi gan iedzīvotājus, gan uzņēmējus vienā mērā? Tarifs uz visām sabiedrības grupām, gan mājsaimniecībām, gan uzņēmumiem tiek attiecināts vienā. Tātad šobrīd nav nekāda vairs atšķirība vai pakalpojumu saņēmējs ir juridiska vai fiziska persona. Nu, vienīgais atšķirība veidojas lielāk. Mēs vērtējam, vai izmaksas ir ekonomiski pamatotas, tādas izmaksas, kas ir nepieciešams, lai sniegtu šo te sadales pakalpojumu. Regulātoram nav tiesību veikt sociālo funkciju situācijā, ja ir nepieciešams atbalsts kādai sociālai grupai vai iedzīvotājiem, kam ir zemāki ienākumi, tad tas ir vai nu jāpasaka skaidri likumā, ka tad, piemēram, uzņēmumiem ir jāsubsidē vai jāšķēr subsidē šīs izmaksas, vai arī tātad valdībai ar saviem pasākumiem, un šobrīd jau ir gatavība arī sniegt atbalstu, un tas tiek virzīts, atbalstīt šīs iedzīvotāju grupas, kam varētu būt grūtības nomaksāt šos rēķinus, un tas ir pilnībā saprotami un nepieciešami. Tātad sociālās solidaritātes un sociālās atbildības dimensija regulātoru gadījumā tādas vispār nav? Mēs vērtējam, vai par tām izmaksām, kas ir iekļautas tarifā, ir iespējams šo pakalpojumu nodrošināt. Ir svarīgi, ka sadales tīkla pakalpojums tiek sniegts drošā un kvalitatīvā veidā. Līdzīgi arī, kā šobrīd bija nesen vētra, mēs sagaidām, ka elektroenerģijas padeve tīklā tiks atjaunot pēc iespējas drīzāk, tāpēc arī tiksim, uzņēmumam ir svarīgi turpināt šo gan tīklu atjaunošanu, gan attīstību, tai skaitā ieguldot pazemes kabeļos, kur mazāk šo bojājumu risku. Arī svarīgi, lai zaļo enerģiju varētu mājsaimniecības un uzņēmumi saražot to nodot tīklā, arī tur ir nepieciešamas investīcijas, kas, protams, atspoguļojas arī tarifu izmaksās. Sarunas noslēgumā burtiski divos vārdos. Tad, kad decembrī tiks pārskatīti tarifi, jūsuprāt, janvārī rēķins būs lielāks vai mazāks nekā tas, kas decembrī saņemts? Šobrīd to pāragri vērtēt. Mēs gribu izteikt cerību, ka varētu būt neliels samazinājums, bet šobrīd tiešām tas ir pāragri par šo spriest. To tad gada beigās pieprasots. Detalizēt pamatot informāciju no uzņēmuma, mēs to varēsim komentēt.